Karš nevienmēr atstāja redzamas rētas. Angelīnai ir 8 gadi un viņa dzīvo Harkivā. Ukrainas otrā lielākā pilsēta pakļauta regulāriem Krievijas uzbrukumiem, un kad 2022. Gadā iebrucēji centās to ieņemt, meitenīte ar ģimeni patvērās pagrabā. Bija ļoti bailīgi, kad biju pagrabā. Es domāju, kā tas viss beigsies. Lidoja raķetes, tas bija biedējoši, un mums pāri lidoja lidmašīna. Blakus esošo daudz dzīvokļu namu iznīcināja raķete. Bailēs, ka viņu māja būs nākamā, ģimene evakuējās. Bet, kad Ukrainas aizstāvi pērn reģionu atbrīvoja, atgriezās kā vienīgie mājas iemītnieki. Ja viņi sāk bombardēt, es saku mammai, ka iešu koridorā. Tad viņa apsēžas blakus. Es domāju, ka koridors vismaz izturēs sprādzienu. Ļerai ir 12 gadu. Viņa atkal mācās staigāt. Pagaidām kautrīgi, bet katru nākamo soli spēr ar lielāku pārliecību. Pagājušajā vasarā Krievijas raķešu uzbrukums vienu viņas kāju sadragāja, bet otru smagi apdedzināja. Brūces dzīst labi. Kājā ievietoti metāla implanti, pārstādīta āda. Bet gaisa trauksmes sirēnu skaņas meitenei uzdzen paniku. Sākumā tiešām baidījos no katra mazākā trokšņa. Es vairs tā nebaidos, bet ja saka, ka uz Černihivu lido raķete, tad es vienkārši jūku prātā. Dažus mēnešus pirms Ļeru ievainoja, frontē gāja bojā viņas brālis. Abi bija tuvi, un meitene joprojām cīnās, lai pieņemtu, ka Saša neatgriezīsies, joprojām gaida, kad viņš piezvanīs. Es mēdzu meklēt viņa seju katrā cilvēkā, kas gāja garām uz ielas. Es tam neticu pat tagad. Tas ir Saša? Tā ir viņa balss. Kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā ievainoti vai nogalināti aptuveni 2000 bērnu. Un, kā liecina Ukrainas valdības dati, vairāk nekā 19,5 tūkstoši nolaupīti, aizvest uz Krieviju vai teritorijām, ko agresori valsts okupējusi. Atgūt izdevies mazāk kā 400 bērnu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.